Šovakar mūsu pārdomām ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām vecajā derībā 90. Psalmā no 12. Līdz 17. Pantam. Māci mums skaitīt mūsu dienas, ka dabūjam gudru sirdi. Jēl atgriezies, kungs, cik ilgi vēl apžēlojies par saviem kalpiem. Dari mūs sātus no rīta ar savu žēlastību. Tad līksmosim un priecāsimies ikdienas. Tik dienu mūs priecē, cik tu mūs sāpināji. Tik gadu, cik piedzīvojām ļaunu. Lai tavi kalpi redz tavus darbus un tavu godību viņu bērni. Lai mana kunga mūsu dieva jaukums pār mums. Liec mūsu roku pūliņiem izdoties. Mūsu roku pūliņiem izdoties. Tie ir svēto rakstu vārdi. Deviņdesmitais psalms iesākas ar pieteikumu, ka šī ir Dieva vīra Mozus lūkšana. Ja tas ir tā, tad šeit runā cilvēks ar ļoti īpašu dzīves pieredzi. Cilvēks, par kuru vecā derība liecina, ka pats Dievs esot runājis ar viņu vaigu vaigā, kā kāds sarunājis ar savu draugu. Un varbūt tieši tādēļ, ka Mozum bija tik tieša, nepastarpināta, un galvenais labvēlīga Dieva klātbūtnes pieredze, varbūt tieši tādēļ viņš arī apzinājās to nepieciešamību, šo pieredzi saglabāt un nostiprināt visas turpmākās dzīves garumā. Un uz to viņš mudināja arī savu tautu, savus ļaudis, sacīdams, piesargies un stipri sargi savu dvēseli, ka neaizmirsti to, ko tavas acis redzējušas, un lai tas paliek tev sirdī visas tavas dzīves dienas, un dari zināmu saviem dēliem un savu dēlu dēliem visu par to dienu, kad tu stāvēji kunga sava dieva priekšā Koreba kalnā. Tādēļ arī savā lūkšanā, vēršoties pie dieva, Mozus acīm redzot, zināja, kas ir svarīgākais un vērtīgākais, ko mēs varam no Dieva izlūkties. Māci mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabūjam. Jo ko līdz garš mūšs vai lielas bagātības, ja cilvēks nezina, kas viņš ir, un ko iesākt ar to, kas viņam ir uzticēts. Cik daudz dzīvju nav izniekots, cik daudz bagātību nav notriekts absolūti bezjēdzīgās nodarbēs. Patiesībā tieši iekšējā tukšuma un izmisuma dēļ. Turklāt mūsu mūšs 70 gadu, vai kurš visai stiprs 80 gadu. Viss šis laiks, pūles un posts garām ir un lidojam prom. Vēl vairāk, 1000 gadi Dieva acīs kā vakardiena, kas prom, kā sardzes laiks, kas naktī. Viss notiek daudz ātrāk, nekā mums gribētos. Viss ir daudz nepastāvīgāks, nekā izskatās. Tādēļ Mozus prāt vērtīgākais un labākais, ko savas dzīves īsajās dienās varam iemantot, ir gudra sirds. Ne tik daudz intelektuālas zināšanas, bet tieši sirds gudrība. Jā, zināšanas, protams, ir laba lieta. Zināšanas ļauj cilvēkam izdzīvot, taču tieši gudrība ļauj cilvēkam dzīvot pilnesinīgi,
ar racionālām zināšanām apveltīts cilvēks nevienmēr zinās, ko ar tām iesākt. Bet sirds gudrs cilvēks, arī bez noteiktām zināšanām, spēs tomēr dzīvot vienu līdzsvarotu un jēgpilnu dzīvi. Un runa šeit tātad ir par to gudrību, kuru aprakst un daudzina arī Salamana pamācību grāmata, kuras uzdevums ir palīdzēt, kā raksta autors, piesivināties dzīves ziņu, iekšēju stāju un prātu, mācīties gudrību, tiesu, taisnību un vienkāršas sirds skaidrību, lai neprašas kļūtu pratēji un jaunieši prātīgi un apdomīgi. Lai nu kurš, bet Sālamans jau nu zināja, ka ir labāk iegūt gudrību nekā sudrabu, un tās augļi ir vērtīgāki par zeltu. Jā, māca mums skaitīt mūsu dienas, kad dabūjam gudru sirdi. Vai esat kādreiz skaitījuši savas dienas? Dažkārt mēs mēdzam tā darīt. Lielāko ties gan, ja priekšā gaidāms kaut kas ļoti īpašs. Piemēram, kāds ārkārtīgi priecīgs notikums mūs sagaida. Šodien pat baznīcā bija trīs laulības, kristības. Kādreiz mēs ļoti gaidām paaugstinājumu darbā, kādreiz kādu ceļojumu. Mēs skaitām, cik mums vēl atlicis, cik dienas vēl palikušas. Taču redziet, šāda skaitīšana paredz, ka esam fokusējušies uz to īpašo brīdi, to notikumu tur priekšā. Tādējādi šķietami, ignorējot tās dienas, kuras mums ir dotas tagad, teju vai neuzskatot par vērtīgu to pieredzi, kur sniedz aizgājušās dienas vai šajās dienās piedzīvotais. Psalma autors runā par mazliet cita veida skaitīšanu. Viņš aicina pievērst uzmanību tieši tam, kam esam gājuši cauri. Viņš aicina gūt kādu skaidrību un gudrību tajā, kas ir piedzīvots līdz šim. Kas esam bijuši? Par ko esam kļuvuši? Vai esam gandarīti? Varbūt vajadzīgas kādas nopietnas pārmaiņas. Un ja svētīgās pārmaiņas ir piedzīvotas, kam par to varam būt pateicīgi? Ar šāda veida savas dzīves dienu skaitīšanu nereti nodarbojas dažādu anonīmo pašpalīdzības grupu dalībnieki. Alkoholiķi, narkomāni un cita veida atkarīgi cilvēki. Viņi skaita dienas, kas ir pagājušas, kopš ir iegūta skaidrība un brīvība. Varbūt arī mums vajadzētu šādi uz savu dzīvi palūkoties. Jo līdzīgi Mozumam, šie cilvēki ir bezgala pateicīgi par notikušo savā dzīvē. Un viņi ļoti skaidri apzinās, cik liels brīnums ir viņu dzīve. Un cik maz tajā mūsu pašu nopelna. Lūk, patiesā sirds gudrība, kura būtu jāizlūdzas. Izpratne, ka ir pienākusi vēl viena žēlastības diena. Gluži kā par to raksta pravietis Jeremija. Kunga žēlastība nebeidzas. Nav galā viņa žēlsirdība. Tās ir jaunas ik rītu. Liela tava uzticība. Mana daļa ir kungs, saka dvēsele. Tādēļ gaidīšu viņu. Labs ir kungs gaidītājam, dvēselē, kas viņu meklē. Labi ir
klusējot gaidīt palīdzību no kunga. Nezinu, kurš to ir sacījis, taču var tikai piekrist atziņai, ka klusums ir valoda, kurā runā Dievs pats. Un jo uzticamāki mēs esam klusumam, jo lielāka iespēja Dievam mūs uzrunāt. Respektīvi, lielāka iespēja mums sadzirdēt Dievu, viņa labvēlīgo klātbūtni saskatīt un pamanīt. Jo klusumu neizēno mūsu pašu vaimanas un žēlabas. Mozus ilgojās pēc Dieva klātbūtnes pieredzes. Jā, dažkārt arī viņu pašu pārņēma izjūta, ka Dievs varētu būt savus izredzētos ļaudis atstājis. Jā, dažkārt pats Mozus žēlojās un izrādīja savu nepatiku. Tas ir sadzirdams arī šajā psalmā. Jel atgriezies, kungs, cik ilgi vēl apžēlojies par saviem kalpiem, dari mūs sātus no rīta ar savu žēlastību. Tad līksmosim un priecāsimies ikdienas. Tik dienu mūs priecē, cik tu mūs sāpināji, tik gadu, cik piedzīvojām ļaunu. Mēs šeit redzam cilvēku, kas dzīvo ar tādu pārliecību, ka it viss mūsu dzīvē ir no Dieva rokas. Gan labais, gan arī ļaunais. Un tā ir visnotaļ tāda dabiska izjūta daudziem cilvēkiem. Un kas zina, varbūt beigās nav nemaz tik nepareizi, ja mēs nojaušam tos bezgalīgos mērogus, kādos norit šīs pasaules esība. Kaut kādā mērā patiešām it viss ir pakļauts Dievam un viņa iecerē par radīto pasauli. Taču šī izjūta, ka viss nāk no Dieva, gan labais, gan ļaunais, tā ir netik daudz tāda funkcionāla izjūta, tādā ikdienišķā līmenī, kas paskaidro mūsu dzīves atsevišķos notikumus. Nē, tā drīzāk ir tāda mistiskas vienotības un paļāvības pieredze. Līdzīga tai apustuļa Pāvila pieredzēja, kuru viņš izsaka vēstulē romiešiem. Mēģinājis aptvert savu tautas sarežģīto vēsturi un attiecības ar Dievu. Mēģinājis izprast, nu kā tas ir iespējams, ka Dieva mīlestības atklāsmi labprātāk ir pieņēmuši pagāni nekā izredzētā tauta. Apustulis vienā brīdī spēja tikai izsaukties, kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums, cik neizprotamas viņa tiesas un neizdibināmi viņa ceļi. Kas gan ir izzinājis kunga prātu, kas viņam ir bijis padomdevējs, kas viņam jebkad ko ir devis, ka viņam būtu jāatlīdzina, jo no viņa un caur viņu un uz viņu viss viņam ir gods mūžīgi. Un tādēļ cilvēks, kuram ir šāda mistiska vienotības un paļāvības pieredze, cilvēks, kurš patiešām augst Dievu tuvumu, šāds cilvēks var lūgt 90. Psalmu vārdiem: dari mūs sātus no rīta ar savu žēlastību. Tad līksmosimies un priecāsimies ikdienas. Bet redziet, lai tā varētu sacīt, lai tā varētu lūgt, vispirms patiešām ir jāapzinās un jāierauga, ka problēma nav Dieva žēlstības trūkumā kā tādā. Problēma ir tieši mūsu sāta izjūtā. Un salīdzinājums ar apetīti un sāta izjūtu šeit ir gluži vietā. Mēs jau labi zinām, lielākai daļai no mums izsalkums bieži vien
nav objektīvs. Daudz biežāk tam ir psiholoģiski un garīgi cēloņi. Mēs ēdam ne tādēļ, ka mūsu ķermenim vajadzīgs ēdiens. Mēs ēdam, jo ēdiens nepieciešams mūsu dvēselē. Izsalkušas un badā ir mūsu dvēseles. Mūsu dvēseles, Bībeles vārdiem runājot, ir kā cauras akas, kas nepatur ūdeni sevī. Vienmēr tukši, vienmēr izsalkuši un izslāpuši, mēs mēģinām savu izmisumu remdēt ar fizisko pārtiku, ar fiziskām lietām un nodarbēm. Taču patiesais ēdiens un dzēriens, kā to liecina jaunā derība, ir Kristus. Bet kādā nozīmē? Vai runa ir par svētā vakarēdienu sakramentu? Jā un nē. Jā, jo svētais vakarēdiens atgādina, apliecina, izsaka Kristus tuvumu mūsu dzīvē. Nē, jo dziļākajā būtībā nav runa par maizi un vīnu, bet par mīlestības pieredzi. Kuras dziļāko būtību, kuras patieso būtību cilvēkam ir dots ieraudzīt un piedzīvot tieši Kristus personā. Nav nekā, kas varētu aizstāt mīlestības pieredzi. Lai ko mēs ēstu, lai ko mēs dzertu, lai ar ko mēs nodarbotos, lai ko pielūgtu, lai kādus rituālus veiktu, mūsu dvēselē nepieciešams tikai viens – patiesas mīlestības un pieņemšanas pieredze. Kristus pieredze, vienotības pieredze, vienotība ar Dievu un viņa radīto pasauli. Tā bija Kristus misija, viņa uzdevums, lai visi ir viens, itin kā tu, Tēvs, manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos. Tieši šī vienotības un mīlestības pieredze ir dziedējoša, iedrošinoša, dzīvību sniedzoša, pasauli uzturoša pieredze. Tieši tādēļ Mozus lūkšana, lai tavi kalpi redz tavus darbus un tavu godību viņu bērni. Mozus ir pārliecināts, ka tas ir vienīgais veids, kā šī pasaule joprojām paudzi paudzē var pastāvēt un īstenot tajā ielikto potenciālu. Pārdomājot, apzinoties, atgādinot viens otram Dieva labos nodomus. Jāmāca mums skaitīt mūsu dienas, kad dabūjam gudru sirdi. Lūdza Dieva vīrs Mozus, cilvēks, ar kuru Dievs bija runājis vaigu vaigā, kā kāds sarunājis ar savu draugu. Patiesībā Dievs tā uzrunā mūsu katru. Mūsu dzīvēs Dieva mīlestības un žēlastības ir krietni vairāk, nekā mēs domājam. Ne žēlastības un mīlestības trūkums, bet gan nespēja tās pamanīt, apzināties, ir cilvēka dzīves lielākais izaicinājums. Un tieši tādēļ arī Jēzus lūdza un sacīja, debes Tēvs, es viņiem esmu darījis zinām tavu vārdu un darīšu to zinām, lai mīlestība, ar ko tu mani, esi mīlējis, būtu viņos, un arī es būtu viņos. Āmen.